Labrīt! Advente tas ir klusuma, miera un pārdomu laiks. Tad, kad mēs pārdomājam savus padarītos un arī nepadarītos darbus. Un šodien ar mums no rīta savās pārdomās dalīsies dzejnieks Knuts Skujnieks. Šogad Pētergailim ir Knuts Skujnieka gads. Latvijā, protams, šis ir Knuts Skujnieka gads, viņa 80. Jubilējas gads. Knuts Skujnieks Aleš bija zināms kā dzejnieks ar stāju, dzejnieks ar savu lēģera pagātni. Un nu, pie mums ir atceļojušas divas grāmatas. Viena ir atzējas grāmata Čuvašu dzejnieku Boris Pasternaka prēmijas laureātai Hi krājums. Pēdējais Knuts Skujnieka atzējas krājums šobrīd viņš vairs nerakst un neatzējo paklanīšanās dziesmai. Un tikko nācis klajā Olgas Pētersons atzējotais divās valodās iznākušais izdevums Bilingva basās zvaigznes basī zjozdi. Krājums, kurā apvienots 101 dzejolis, izcila izlase, šeit jūtama melodija un jūtams Knuta Skujnieka īpašais dzejas tonis. Gar krastu nonāk pērkons un vecs spīšus maļ, un nesavāktais medus tek zemē atpakaļ. Uz vaiga nokrīt mieži, pa zariem strazdi smok, un mētra debes rasu ar zaļām mēlēm lok. Tāds rīts vai riets bez elpas ir pirmo reizi mums. Stāv pāri kails un svētīgs un negans devīgums. Šogad šos dzejoļus dzirdēs un lasīs arī lasītāji Maskavā, kur uz intelektuālās grāmatas izstādi ceļos jaunais krājums. Reiz dzīvoja, kas kaut uz ēst, kas mēlī klavierēs, kas mēlī klavierēs. Tā man ir patreiz 15. Grāmata svešvalodā. Jo man ir gan tūkojumi zviedriski, gan bulgāriski, gan armēniski pat vai ne, un poliski, angliski. Es to vērtēju ļoti pozitīvi. Viņš ir ļoti dzīvs, viņš ir artistisks, kas ir ļoti svarīgi. Tas man ir pirmais piedzīvojums, jo tā man ir pirmā grāmata krieviski. Grāmata ir atlasījusi un sastādījusi atzējotāji. Tā ir viņas ideja, vai ne? Es paceļu rokas, vai ne? Un klausu viņai. Kas spēlē klavierē. Pētergailis. Rudeni sezona ir sācis, veltot grāmatu pašiem mazākajiem. Tā ir lieliski nevien ilustrētā, bet arī īpatnēji lapusēs sakārtotā grāmata Govs, īsts detektīvs, pašiem mazākajiem par Govs piedzīvojumiem pilsētā dažādos pulksteņlaikos. Esam devušies pie mūsu lietuviešu draugiem, izdevuši godalgotu grāmatu, Skapja stāsti, varētu teikt, arī detektīvs, arī noslēpumi, noslēpumainie stāsti, ko slēpj skapis bēniņos, kur meitenei līdz šim nav bijis atļauts doties, bet kas ir aizraujošāks par aizliegto. Pētergailis ir ārkārtīgi priecīgs, ka ir nākusi klajā grāmata Lauvas rūciens lietuviešu valodā. Tātad starptautiskajās izstādēs mēs redzam savas grāmatas dažādās valodās. Atliek vien piebilst, ka autors ir Juris Zvirgzdiņš. Bērni ir sagaidījuši kādu patiesi labestīgu grāmatu. Šī ir Jura Zvirgzdiņa grāmata, kurā lieliskajās Gita Streicas ilustrācijās bite apceļo
Daudzas pasaules valstis, lai iegūtu 9 medus slimajai Ilzītei, tie vienīgie var viņu glābt. Šogad bērni ir sagaidījuši vēl vienu dāvanu no lieliskā dzejnieka Leona Brieža. Pirms gada Leons Briedis atkal dāvāja bērniem dzejoļu grāmatu, un nu pie bērniem skrien staigājošā kāja, kas nemirkli nevar palikt mierā, ar apbrīnojumām, krāšņām, Aleksei Naumova ilustrācijām. Man rokās ir grāmata jauniešiem, varbūt ne tikai jauniešiem. Apmēram 20 pasaules valsts īsā laikā iekarojas gan Eiropā, gan Amerikā, gan Āzijā grāmata Marēsī. Par meitenēm salā, par meitenēm, kas bēg no vardarbības, no bada, no neizglītotības. Tās ir sarkanā klostera hronikas, patiesībā it kā fantāzijas darbs, par ko tādu, kas mūsdienās ir diezgan bieži sastopams. Patriks Oržednīks, kur Eiropeānu vēl nesen Pētergailis piedāvāja arī latviešu lasītājiem. Autors, kas dzīvo Parīzē, ticis saugs par disidentu, kāds viņš patiesībā arī ir, un nu nācis klajā romāns Ad acta vai Lieta ir slēgta. Romāns piedāvā gan detektīvu sižetu, gan kaut ko mazliet erotisku. Patiesībā tas ir romāns intelektuāļiem un arī tiem, kas meklē dzīves jēgu. Grāmata šaha spēle. Ir ziemas laiks, ik viens mazliet vairāk aizdomājas par savu veselību. Pētergailis vēlas šai ziņā palīdzēt ar Regīnas Rožkalnes grāmatu, kā saglabāt veselību. Vislielākais prieks ir par tikko Ojāra Vāciešu muzejā viņa dzimšanas dienā saņemto Ojāra Vāciešu prēmiju. Prēmija ceļoja pie Māras Salēja un Pētergaiļa izdotā krājuma kā pirms pērkona. Ojāra Vāciešu dārzā bija uzsnicis balts sniegs uz ābelēm, tikpat balts kā Māras Salēja grāmatas vāks. Un nu dodamies reklāmas pauzē un pēc tās runāsim par sirds veselību. Labrīt, dzīvītes skatītāji! Mēs visi noteikti zinām, kas man ir šeit glāzītē, kas tas tāds ir. Labrīt jums arī, dzenu man studijas viesi. Labrīt. Kas šeit ir iekšā? Jūs zināt? Nu, tā pa lielā gabala droši vien izskatītos, ka tur varētu būt arī viskijs, bet viskijiem ir mazliet par agru. Mm-hmm. Piekritīsiet? Piekritīšu, absolūti. Nu, izskatās pēc zivjuēļas kapsulām. Tātad šodien mēs parunāsim par omega-3 taukskābēm. Liekas, mēs visi esam par to dzirdējuši, lāsījuši un zinām arī, cik viņas ir nozīmīgas mūsu organismam. Bet vai tiešām tā ir, vai mēs zinām, kas ir šīs te omega-3 taukskābes, par to mēs parunāsim. Un studijā mums šodien ir kardiologs Andris Skride un produktu speciāliste Brigita Jakoviča. Dakter, tātad kas tad īsti ir šīs te omega-3 taukskābes? Omega-3 taukskābes, faktiski mēs parasti runājam par divām specifiskām taukskābēm, kas ir ļoti nozīmīgas kardioloģijā. Vairākus gadus atpakaļ notika milzīgs klīniskais pētījums, kas pierādīja, ka omega-3 taukskābes spēj samazināt, teiksim, infarkta kardiovaskulārās nāves gadījumu skaitu. Un pēc šiem te klīniskiem pētījumiem arī omega-3 taukskābes kardioloģijā tika sāktas lietot. Mhm. Nu, var teikt, ka tā ir tāda svarīgākā lieta, kāpēc mums būtu jālietoties šīs omega-3. Ja ir vēl kādas nu, nopietnas lietas. Omega-3 taukskābes ir arī svarīgas smadzeņu darbībai, redzēji, bet es kā no kardiologa viedokļa parasti uzsveru šo te kardioloģiskās, šīs te kardioloģiskās īpašības, kas ir vienas no svarīgākajām. Kādi ir tie izplatītākie stereotipi, teiksim, ko cilvēki parasti saka, Brigita, no jūsu viedokļa, kā tas ir? Kas tas tās taukskābes tāds ir? Nu, jā, ja paskatās uz tirgu, tad mēs redzam, kad omega-3 taukskābes ir olās, omega-3 taukskābes uzsver un reklamē to, ka viņas ir arī sviestā un lineļā,
no olīveļā un speciālisti arī uzsver, ka arī kaņepju eļļā ir. Bet, kā jau dakteris teica, kardioloģijā un veselībai ir vajadzīgas šīs divas taukskābes. Viņas sauc par dokozoheksēnskābu un eigozapentēnskābu. Un tās divas taukskābes ir tikai zivīs un zivju produktos. Es varbūt tādu būtisku piebildi. Jā. Ne visās zivīs. Piemēram, zivīs, kuras mēs makšķerējam šeit, karpa, līdaka, viņu faktiski Asais. Nav. Faktiski nav. Runa ir par augsto jūru zivīm un dzīvniekiem. Teiksim, nu, tās jūras, kas ir ap Grenlandi, ap Islandi, tad šajās zivīs, treknajās zivīs un šajos dzīvniekos ir tieši ļoti lielā koncentrācijā šīs omega-3 taukskābes. Jūs jau teicāt, ka ir pētījumi veikti, un tā Latvijā ir veikti pētījumi, teiksim, šīm te konkrētajām taukskābēm. Ir bijuši vairāki nozīmīgi pasaulē klīniskie pētījumi. Protams, mēs veicām arī novērojumu ar molers omega-3 taukskābēm tieši Latvijā. Tas ir vienkārši prospektīvs pacientu novērojums, kur mēs skatījāmies, cik omega-3 iedarbojas tieši uz holesterīnu un uz triglicerīdiem. Kāpēc tieši šo produktu? Tāpēc, ka es domāju, šis produkts ir viens no kvalitatīvākajiem. Svarīgi ir tas, ka šīm te omega-3 taukskābēm šajās kapsulās ir jābūt augstā koncentrācijā, ir jābūt vismaz 1000 miligramiem šai devai. Ļoti daudzās pārtikas piedevās, kas mums ir, ja mēs rūpīgi izlasīsim šo te instrukciju, tur nav šo te 1000 miligramu, tur ir 100, 200, tad mums ir jālieto lielās, ļoti daudz kapsulas. Citreiz mums ir jālieto pat 10 kapsulas, lai sasniegtu. Kas attiecas uz molars kapsulām, mums pietiek ar 2-3 kapsulām, lai mēs sasniegtu šo te vajadzīgo koncentrāciju. Kā arī mūsu pacientiem omega-3 šis te molars ekstra ļoti labi samazina tieši triglicerīdu līmeni. Triglicerīdi ir arī vieni no taukiem, kas ir asins plazmā, un mazliet samazina arī holesterīna līmeni. Un tagad paskatīsimies video materiālu par 160 gadu tālu vēsturi. Latvijas aptieku plauktos jau vairāk kā 20 gadus gozējas zaļās zivju eļļas pudelītes, kuras nes Pētera Mollera vārdu. Tomēr reti kurš no mums iedomājas, ka šo pudelīšu stāsts ir svarīga norvēģu tautas vēstures daļa. Tas ir stāsts par neatlaidību, pētniecību, attīstību un uzticamību, kurš sākās Norvēģijā vairāk kā pirms 160 gadiem pie Lofotēna un Vesterlēnas. Lofotēna un Vesterlēnas arhipelāgs ir viena no pasaules tīrākajām jūrām. Tieši tādēļ arktiskās mencas migrē no Barents jūras, lai nārstot šajos tīrijos ūdeņos. Vairāk kā pirms 160 gadiem Norvēģijas farmaceits Pēters Mollers ievēroja sakarību, ka šeit dzīvojošie cilvēki ikdienā uzturā lieto mencu aknu eļļu un izceļas ar stipru veselību. Rūpīgi pētot to, viņš atklāja, ka šīs zivis ir ļoti bagātas ar omega-3 taukskābēm – DHS un EPS un dabīgo vitamīnu D. Pēters Mollers sāka meklēt iespējas, kā uzlabot zivju eļļas garšu un kvalitāti, lai to varētu plašāk izmantot veselības stiprināšanai. 1854. Gadā tika izstrādāta jauna zivju eļļas ražošanas tehnoloģija, un šeit Lofotēna arktiskajā piekrastē tika dibināts Pētera Mollera uzņēmums. Mollers uzņēmums 160 gadu laikā ir uzkrājis unikālu pieredzi zivju eļļas ražošanā, un tādēļ zina daudz par labākajām izejvielām, no kurām un kā var iegūt visaugstākās kvalitātes omega-3 produktus. Kādus produktus piedāvā Mollers? Nu, pirmkārt, kā jau dakteris teica, Mollers piedāvā ļoti kvalitatīvus. Otrs ir tas, ka tiešām Mollers produktos šīs omega-3 taukskābes ir ļoti koncentrētas. Tur ir tiešām augsts koncentrācijas līmenis. Nu, un trešais, viņi ir dažādi. Viņi ir dažādas formas. Viņi ir gan kapsulās, gan šķidrā veidā, gan arī kožļājumas. Tā kā nu, dažādas. Katrs var izvēlēties savai gaumei un vēlmēm atbilstoši. Kas ir tas, kas apliecina šo te produktu kvalitāti? Nu, pirmkārt, droši vien, tie ir tie daudzi apbalvojumi. Šķidrā zivju eļļas ir apbalvots ar 29
apbalvojumiem par kvalitāti, godalgām. Cik ir liela nozīme tam, ka šī omega-3 koncentrācija ir tajā vienā kapsulā? To, cik liela koncentrācija ir jābūt, lai būtu ietekme uz mūsu veselību, nosaka zināmas veselības uzraudzības iestādes, pie kādiem nosacījumiem jābūt kādai šai devai. Ja mēs runājam par smadzeņu un redzes veselību, tad vienai no šīm taukskābēm, šī dokuzaheksēnskābē, ir jābūt vismaz 250, un, bet ja mēs runājam par bērnu veselību un attīstību, tad šai taukskābē ir jābūt vismaz 100 miligramiem šeit dokuzaheksēnskābē. Un ja ir mazāka, tad mēs varam apšaubīt. Es domāju, ka es vēlreiz pieskaršos tām devām, ka tas būtiskākais ir šī te augstā šo divu taukskābi koncentrācija. Mēs kardioloģijā uzskatām, ka tā darbība sākas no 1000 miligramiem. Un faktiski, ja mēs iedzeram, piemēram, omega-3 divas kapsulas, omega-3 ekstra divas kapsulas, tad mēs šos 1000 miligramus iegūstam. Kur ir tā molers unikalitāte? Pirmkārt, es teikšu tā, ka viņš tiešām ir 100% oriģināls un tiešām Norvēģijas. Otrkārt, šīs kategorijas produktiem nav nevienam 160 gadu unikāla pieredze un zināšanas, kas ir sakrātas ražojot šos produktus. Un trešais, šiem produktiem, Molers produktiem, ir piešķirts jūras draugu sertifikāts, kurš apliecina to, ka šī nozveja ir vidē draudzīga. Norvēģijas veselības iestādes šo zivju eļu izdala katram mazulim, kad viņš iet pirmo reizi ārsta vizītē. Tad tiek iedota šī zivju eļļa šķidrā veidā ar dabīgo garšu, lai mazulis augtu stiprs, spēcīgs. Kādēļ? Tādēļ, ka šī omega-3 taukskābe, dokuzaheksēnskābe, ir nepieciešama bērniem kā celtniecības materiāls smadzenēm un nervu sistēmai un redzēj. Vēl tur ir dabīgs D vitamīns un A vitamīns. Pastāstiet, lūdzu, sīkāk, tātad, kas mums ir pa produktiem un kā viņi dalās? Šķidrā veidā ir diva veida, jo ir mencu aknu eļļa, kurā ir arī dabīgs vitamīns A un D, jo viņš dabā ir sastopams. Dabīgā veidā tieši šajā mencu aknu eļļā. Un atšķirīgs no visiem ir šis Molers prēmijum. Šeit ir apvienots gan zivju eļļa un mencu aknu eļļa, un līdz ar to ir iegūta tiešām ļoti liela koncentrācija. Un kapsulētās formas savukārt iedalās zivju eļļas kapsulētā formā, un arī tāds, piemēram, konkrētai vajadzībai. Es domāju, ka mēs šo te vajadzību varam izdalīt pa vecumu grupām. Tātad pediatrijas posmā mums tas ir vajadzīgs normālai kaulu, muskuļu, smadzeņu attīstībai augšanai. Tālāk 20 gadniekiem, 30 gadniekiem. Asinsvadu aizkaļķošanās sevišķi vīriešiem sākas tieši šajā vecumā, 20-30 gadu vecumā. Šeit, cevišķi vēl cilvēks smēķē un ir pārējie riska faktori, šajā vecuma grupā tā būtu šī te pret aterosklerozes darbība. Savukārt jau vecākiem cilvēkiem, varbūt arī kādiem, kam ir jau bijuši infarkts vai kādas slimības, ir liels aritmiju risks. Šai grupai varbūt atkal tas būtu papildus profilaktisks līdzeklis pret dažādām aritmijām. 20 un 30 gadu vecumā neviens nedomā, ka viņam kaut kas vispār ir jādzer. Nē, jāsaka, ka arvien vairāk jaunieši sāk pievērst uzmanību savai veselībai. Un arī 20-30 gadu vecumā cilvēki, es domāju, ka omega-3 taukskāpes ir tas, ko mēs varam lietot šajā vecumā. Paldies jums par sarunu. Man ļoti patika teikums, daktera teiktais teikums par to, ka uzņemsimies atbildību par savu veselību. Manuprāt, vairāk šeit nav ko piebilst. Lai jums jauka un izdevusies šī diena, tiekamies jau rīt. Un rīt mēs pie ekrāniem aicinām visus tos, kam grūti ir iemigt un īpaši grūti pamosties.